Tu priecājies būt šodien šeit? Jā. Var nosaukt trīs iemeslus, kāpēc priecājies? Zupa. Izklausās ļoti garīgi. Labi, vēl? Vai vēl ir kādi iemesli? Brāļi, mās, nu jau, vot, jau tuvojamies. Tur aizmugurē arī kāds dzīves ir, jā? Jaunieši, puiši. Ir kaut kāds iemesls, kāpēc jūs šeit? Meitenes. Nu, viņu uz priekšu redz tikai sirmus, matus. Tad jāskatās, es tā skatos, viņi neskatās uz sānus, tā kā viss ir labi. Ja jums skatīt uz sānu, tad vairāk šeit ir tās jaunās, jā. Nu, jā. Nē, bet ir nopiet, vērts kādreiz uzdot sev jautājumu, kāpēc es nāku, nu, ik pa reizē, vai ne? Jā. Man liekas, ka Salamans teica, kā viņš teica, lai mēs pielūkojam, ja, kā mēs ejam Dieva namā. Kaut kas tam līdzīgs bija, vai ne? Lai mēs pielūkojam, lai mēs, nu tā, tāpēc ir labi. Labi, ja jums ir bībeles, es pat mikrofonu nogriezu, ka es te... Paldies tev, lai es nerunāju muļķības, jā. Viens, nu, ir, jā. Redz, jā. Apustu darbus. Jā. Atšķirsim astoto nodaļu. Apustu darbu astoto nodaļu. Tāpēc, Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu, Dievs, arī. Mēs pateicamies par to, Dievs, ko Tu esi darījis mūsu dzīvē. Un, Dievs, ka mēs varam pienest Tev slavu un pateicību un pielūkt Tev. Paldies Tev arī par to. Un mēs pateicamies Tev, Dievs, arī par Tavu vārdu, jo Dievs, Tavs vārds ir tas, kas atnes dzīvību, kas ceļ mūsos ticību un kas ir mainījis mūsu dzīvi līdz šim un mēs ļoti lūdzam, Dievs, ka Tu turpini runāt uz savu vārdu. Dievs, mēs lūdzam, lai mēs ne tikai redzam šeit melns burts uz balta papīra, bet es Tev lūdzos par sevi, es lūdzos par katru vienu no mums, kas esam šeit, ka mēs redzētu kaut ko daudz vairāk, ka mēs spētu, Dievs, sadzirdēt Tev, kungs, šajā vietā un saņemt katrs viens to, Dievs, ko Tu vēlies mums pateikt šodien. Es lūdzu, kungs, saskaņā Tavu vārdu, ka Tu tiešām dotu mums gudrības un atklāsmes garu, lai mēs tiešām vēl labāk saprastu Tevi un varētu Tevi piedzīvot un aiziet no šejienes ar domām par to, cik labs Tu esi. Vēlreiz mēs varētu pārdomāt Dievu savu sakošanu, Tevu savu staigāšanu, Dievus ar Tevīm. Es tiešām lūdzu, lai viss, kas šeit notiek, veicina Dievs mūsu uz attiecībām ar Tevi, uz attiecībām ar brāļiem māsām, ka mīlestība būtu mūsu starpā. Un lai Tavs vārds ir tas, kas veicina arī ticību un paklausību Tev. Un spēka mūsu dzīvē, Dievs. Jēzus vārdā. Āmen. Āmen. Tātad apustuļi darbi, 8. nodaļa. Un mēs lasīsim no 1. panta. Bet Saulam viņa nāve bija ļoti paprātam. Tanī dienā izsēlās lielas vajāšanas, kas vērsās pret draudzi Jeruzalemē. Un visi izklīda pa Jūdejas un Samarijas novadiem, izņemot apustuļus. Dievbīgi vīri Stefanu apglabāja un viņu gauži apraudāja, bet Sauls postīja draudzi, gāja pa namiem, tverdams vīrus un sievas un nodeva tos cietumā. Bet izklīdināties staigāja apkārt, sludinādami evaņģēliju. Filips aizgāja kādā Samarijas pilsētā, sludināja tiem Kristu,
Ļaudis pulkiem uzmanīgi un vienprātīgi uzklausīja Filipa vārdus un skatīja zīmes, ko viņš darīja. Jo no daudziem, kam bija nešķīsti gari, tie izgāja stiprā balsī brēgdam un daudz paralītiķu un tizli tika dziedināti. Un liela līksmība valdīja tanī pilsētā. No 26. panta. Tā kunga eņģelis sacīja Filipam, celies un ej uz dienvidu pusi pa ceļu, kas no Jeruzālemas ved uz Gazu. Un tas ir tuksnesa ceļš. Un cēlies viņš gāja. Amen. Amen. Es gribētu šodien iedrošināt, atgādināt. Un, protams, lai Dievs pats ir tas, kas runā, bet man kādu laiku apakaļ, nu tas būs kādas dienas atpakaļ, Ineta, mana sieva, nedaudz pastāstīja par to, kā viņi gatavojās kādam pasākumam nākošu nedēļu. Tas būs bērniem. Un viņi pastāstīja, ko viņi darīs, un viņiem ir tēma, un viņiem ir tēma par kādu mākslinieku. Un Ineta nedaudz pastāstīja par to mākslinieku, un šis mākslinieks, kad viņš vēl dzīvoja, un pirms kāda liela darba, kāda mākslas darba, ko viņam paprasīja uzgleznot kāds mācītājs, viņš vēl nepazina Dievu. Un kāda meitenīte uzdeva viņam kādu jautājumu par Jēzu, šiem māksliniekam. Viņa prasīja, vai Jēzus ir labs, vai viņš bija labs. Un šis mākslinieks nepazīdams varbūt Dievu, un viņam nebija arī attiecības Dievu. Viņš teica, nu, droši vien, ka labs viņš bija. Un tad meitenīte uzdeva nākamo jautājumu. Bet ja viņš bija tik ļoti labs, tad kāpēc viņu piesita krustā? Un viņš nevarēja atbildēt uz šo jautājumu. Un šis jautājums turpināja viņu nodarbināt. Un viņš aizgāja pat pie mācītāja. Viņš teica, es nevaru uzgleznot šo gleznu, jo es nevaru to izdzīvot. Es nezinu, kas man īsti ir jāuzīmē. Es to nesaprotu. Un tad mācītājs pateica tur kādus vārdus. Un varbūt jūs esat dzirdējuši. Esat dzirdējuši tādu stāstu, ja? Ne? Okay. Man sieva šeit kaut kur ir, jūs varat viņa pēc tam pieiet un paprasīt. Un vienāds sakot, šis cilvēks, viņš uzglezno šo gleznu. Un šī glezna kļuva tik ļoti populāra, tik svaidīta, kad visi, kas redzēja to gleznu, vienalga, uz kuru pusi viņi gāja, vienalga, kādā leņķī viņi nostājās, ja, Jēzus vienmēr skatījās uz to cilvēku. Viņš bija tik dzīvi uzīmējis to gleznu un Dieva acis, ka vienalga, kur tu aizēji pašā stūrī un acis skatās uz tevīm tur. Tu eji tur un skatās uz tevīm, un viņa ieguva ļoti lielu popularitāti. Un es jau sieviņu pateicu, ka tev ir viss atbildes par šo gleznu. Un zem šīs gleznas tur bija atstāt tādi vārdi. Viņam vajadzēja uzzīmēt to krustā sišanu. Un tad viņš uzrakstīja zem tās gleznas apakšā vārdus, kas man šajās pēdējās dienās tā nedod mieru vai kas runā uz manī. Un tie vārdi manam tādi bija, tas ir tas, ko es esmu izdarījis priekš tevis. Ko tu varētu izdarīt priekš manis. Ja, tas ir tas, ko es esmu izdarījis priekš tevis. Ja. Un kas ir tas, ko tu varētu izdarīt priekš manis. Un man tāds jautājums pie katru vienu no jums ir, vai jūs ziniet, ko Jēzus ir izdarījis priekš jums šodien?
Vai mēs visi tiešām līdz galam saprotam, ko Jēzus ir izdarījis priekš manis, priekš tevis? Vai mēs zinām to, cik daudz tas viņam maksāja un kam viņš gāja cauri un ko viņš domāja pie krusta? Un Jēzus saka, to es esmu izdarījis priekš tevis. Es mācījos Bībeles skolā, man arī kāds cilvēks uzdāvināja tādu mazu glezniņu. Tur bija krusts. Un tur tāds uzraksts bija, es prasīju Dievam, cik ļoti tu mani mīli. Ja? Un tā atbilde bija, tik daudz. Ja? Un viņš izstiepa savus rokas un nomira pie krusta. Ja? Un es domāju, ka patiesībā tas ir tas dzinējs spēks mūsu dzīvē, kas liek mums saukt uz Dievu un būt neapmierinātiem. Dievs, es gribu dzīvot priekš Tevis, es gribu darīt kaut ko priekš Tevis. Es negribu vienkārši tā vienkārši dzīvot, es negribu tā vienkārši tikai piedalīties dievkalpojumos, es negribu būt vienkārši vērs uz sevīm un es gribu būt vērs Dievs uz Tevi, uz Tavu gribu un Dievs, ko Tu gribi un Dievs, kā Tu gribi, lai es dzīvoju. Es gribu, lai mana dzīve atbilst nu, tam aicinājumam, lai mana dzīve atbilst tam upurim, ko Tu esi samaksājis. Tai nevajadzētu būt lētai, viņai nevajadzētu izskatīties lētai. Un mēs lasam īpaši arī jauno derību, ka mēs domājam par Jēzus sekotājiem. Kad mēs skatāmies, Jēzus izredzēja tādus, vai aicināja ļoti vienkāršus cilvēkus, tādus kā tu un es, ļoti vienkāršus cilvēkus, viņi bija makšķernieki un varbūt tās vēl tur ar kaut ko nodarbojās, bet pamatā tie bija vienkāršus cilvēki, līdzīgi kā Pāvils Korintiešu vēstulē, viņš saka, tad nu paskatieties, ja, kādi ir tie cilvēki draudzē, no kurienes viņi visi pārsvarā ir nākuši. Aicināja un viņš ieliek viņos kaut ko ļoti, ļoti spēcīgu un un tas parādījās, protams, tikai pēc vairākiem gadiem viņu dzīvē. Sākumā viņi daudz ko nesaprata, viņi sekoja Jēzu un viņi bija aizrauti ar Jēzu īpaši tajā laikā, kad notika zīmes un brīnumi un cilvēki sekoja simtiem un tūkstošiem un visi tie pūļi un visi tas, tā sajūsma. Bet tas bija līdz tam brīdim, kad Jēzu arī vajāja un tad mēs lasām, kad visi paklīdi arī mācekļi atstāja un tad atcerieties, kad Pēters, ja viņš teica, es nemūžam tevi neaizliekšu. Ja es teicu, pirms gailes nodziedās, tu jau trīs reizes man aizlieks. Un tad Jēzus tur parādās, viņš saka, Pēter, es esmu lūdzis par tevi, lai tavu ticību nemitētos. Es domāju, tie vīri gāja cauri tieši tam pašam, kam mēs esam gājuši. Bet viņš viņus bija aicinājis, un viņš viņus lika kaut ko iekšā. Un kad mēs domājam par visiem šiem vīriem, kurus Jēzus bija aicinājis, un kā viņi beidza savas dzīves, viņi praktiski visi beidza savas dzīves mocekļu nāvē un viņi visi atdeva savas dzīves. Nu tā, nu, viņi samaksāja cenu ja, par savu sekošanu Dievam un vienīgais, manuprāt, tikai palika, nu, kas nomira, tas bija Jānis, ja, apustulis Jānis, kurš dabīgā nāvē aizgāja, bet visi pārējie, viņi visi gāja mocekļu nāvē un ne jau par skaistām acīm, ja. Viņi gāja bojā, tāpēc, kad viņos bija ritīga kaisli par Dievu lietām. Viņi dega par Dievu. Viņi gāja tur, kur neviens neiet. Citiem vārdiem sakot, viņi paklausīja Dievam. Un atbildot uz to jautājumu, ko jūs varat izdarīt, es esmu izdarījis to, un ko jūs varat izdarīt, es domāju, tie vīri izdarīja visu, ko viņi varēja izdarīt. Bet šodien ir mūsu laiks, ja. Es domāju, ko mēs šodien darām. Ja? Kāds ir šodien mūsu dzīvesveids un tā. Un es gribētu vienkārši iedrošināt tev šodien, kad tu neesi vienkārši tāpatās šeit, tu neesi vienkārši tāpatās aicināts, izglābts, atpestīts, izmainīts. Tas nav vienkārši tāpatās, ka Dievs strādā pie tevis vai maina tavu dzīves. Tic, ka Dievam ir brīnišķīgs. Viņam ir liels aicinājums tavā dzīvē. Un katrs viens no jums, es droši varu teikt, Jūs esiet savā ziņā, varētu teikt, misionāri, ja? Savā ziņā tie, kas ir Dieva aicināti. Un es gribētu bišķiņ pakavēties par šo tēmu.
Un šeit mēs lasījām apustuļu darbos 8. Nodaļā, un mēs lasām šeit sākumā pirmajos pantos, bet Saulam viņa nāve bija ļoti paprātam, Stefana nāve. Tanī dienā izcēlās lielas vajāšanas, kas vērsās par draudzi Jeruzalemē, un visi izklīda pa Jūdejas un Samarijas novadiem, izņemot apustuļus. Un tad 4. Pantā mēs lasām, bet izklīdināties staigāja apkārt sludinādami evaņģēliju. Jā, un mēs redzam šeit, kas notiek. Šeit ir vajāšanas. Sauls vēršās pret draudze, Sauls vajā draudze, un tā rezultātā cilvēki izklīst. Un viņi nevis vienkārši aiziet mājās vai aizbēg kaut kur, bet Dievs izdarīja kaut ko tādu, kas lika viņiem iziet ārā, nu, ja es tā to varētu pateikt, no komfort zonas, ja. Tā es to varētu pateikt, ja. Un viņi nevis vienkārši aizgāja uz mājām, bet viņi sāka staigāt apkārt un sludināt evaņģēliju. Ziniet, es tā kavējos pie šīm rakstvietām, es tā domāju, nezinu, kas mums ir vajadzīgs, lai mūs izsistu ārā, lai mēs sāktu kustētos, lai mēs sāktu kaut ko darīt. Un es nezinu, vai jūs esat dzirdējuši vai nē, bet es dzirdēju kādus cilvēkus, kas arī misijā, un kad piemēram Korejā vai nu, tajā pusē, tie ticīgie, viņi lūdz par Eiropu, viņiem tā lūkšana ļoti interesanta, viņi lūdz, lai par Eiropu nāk vajāšanas. Es esmu tādu dzirdējuši kaut ko, jā. Viņa lūdz, lai nāk vajāšanas par Eiropu, jo viņa redz, ka Eiropa guļ, ja? Ja, jo Eiropa nestrādā tā, kā vajag. Ja? Un droši vien tā skaitā arī mēs un varbūt tās kādi no mums. Ja? Un mums ir kaut kas vajadzīgs, lai mūs izsistu ārā. Jo tu neesi vienkārši nu, tāpat vien šeit, vai ne? Dievs nav izglābis tevi vienkārši tā patās. Savā Bībelē 2. Pētera vēstulē es tur rakstu, ka Dievs mūs ir svētījis ar visādām debešķīgām svētībām. Ja? Marka evaņģēlē mēs lasām, ka Dievs ir devis mums varu un autoritāti staigāt pa skarpiem čūskām, likt rokas nevasaliem, izdzīt ārā ļaunos garus, ja? Lūgt par slimajiem, kalpot nabagiem, ja, kalpot narkomāniem, kalpot bezpaņemtniekiem, apmeklēt slimnīcas un tā tālāk, tas viss ir aprakstīts Dieva vārdā. Un mums tas viss ir dots, iedomājieties. Dievs to visu ir devis ticīgam cilvēkam, un šīs zīmes ticīgiem ies līdz. Tur nav rakstīts šīs zīmes ies līdz mācītājiem, priesteriem vai mūkiem vai vēl kādiem izredzētiem. Tur rakstīts ticīgiem šīs zīmes ies līdzi. Ja mēs tikai brāļu māsu apzinātos, ko Kristus mūsu labā ir izdarījis, ja mēs tikai apzinātos, ko Dievs mums katram vienam ir devis. Un ja mēs to līdz galam tā nesaprotam, tad Dievs mums palīdz un Dievs pakārto mūsu dzīvē kādus diezgan tādus nepatīkamus apstākļus, kas liek mums iet ārā no tiem apstākļiem, no tās komforta zonas, kurā mēs atrodamies. Jā. Jā. Jums ir kādreiz tā bijis, kad Dievs kaut ko dara tādu, kas liek tev atstāt tavu komforta zonu, iet un kaut ko sākt darīt lietas labā. Un šeit mēs redzam, kad jā, ienaidnieks varbūt tās centās vērst visu uz ļaunu un iznīcināt draudzi, bet tā rezultātā Dievs tur nāk palīgā un tā vietā, lai iznīcinātu draudze kļūst vēl spēcīgāk. Viņa izklīst un viņa nešo evaņģēliju vēsti, jā. Un viņa kalpo. Un tajā cilvēka sarakstā, kas arī izklīst un staigā apkārt, ir Filips. Filips. Un tur mēs lasām, ka Filips arī viņš aizgāja kādā Samarijas pilsētā, sludināja tiem Kristu. Es tā domāju, vai viņš zināja, kā Dievs viņu lietos, vai viņš apzinājās to, kāds būs rezultāts visam tam. Ziniet, tas, ko ienaidnieks mēģina lietot, lai mūs iznīcinātu, Dievs to vērš par lielu svētību.
Kādreiz mēs varam tā domāt, ka mēs esam zaudētāji, redz kāds uzbruk, un viņš uzbruk draudzē, un viņš vajā, un visu, un draudze pa galam, bet Dievs vērš visu to pa labu. Redz, man jāatstāj šī komforta zona, viss bija tik labi līdz šim, un tagad, bet Dievs visu spēj vērst uz labu. Un viens no iemesliem, kāpēc Dievs varbūt pakārto kādas savu veidu vajāšanas mūsu dzīvē, ir, lai vienkārši, lai mēs sāktu kaut ko darīt. Tāpēc, ka apkārt mums ir ļoti daudz cilvēku, kuriem vajadzīga mūsu palīdzība. Vai tu esi kādreiz aizdomājies par to? Ja es teicu šos vārdus, tas ir tas, ko es esmu izdarījis priekš tevs, ko tu varētu izdarīt priekš manis. Un manuprāt, vienīgais, ko mēs varētu izdarīt priekš Jēzus, es nezinu, vai mēs varētu mēroties spēkiem, vai mēs varētu mēroties viņa mīlestībā, viņa paklausībā, es nezinu, vai mēs spētu tik lielā mērā. Bet viena lieta, ko mēs varētu priekš Dievu izdarīt, es domāju, atdot savu dzīvi viņam vienkārši. Tāda, kāda viņa ir. Un es nedomāju, ka Dievs šeit prasa no tevis pilnīgu vai perfektu dzīvi, bet viņš vienkārši saka, vai tu nevarētu savu dzīvi uzticēt man? Jā, Dievs, bet mana dzīve pilnīgi sačakarēta, uztic to man. Dievs, mana dzīve ir pilnīgi salausta, es nekam neder, vienkārši uztic to man. Vienkārši nāc pie manis. Ja. Jā, Dievs, esmu bijis pilnīgs lūzers visu šos gadus, man nekas nav gājis, bet varētu vienkārši savu dzīvi uzticēt man. Kungs, es jau esmu strādājis un kalpojis, un rezultāta nav bijuši nekāda, bet nevarētu vienkārši nākt pie manis un uzticēt savu dzīvi man. Es neprasu no tevis to un to, es vienkārši prasu uztic savu dzīvi man. Apostols Pāvils to saprata, viņš saka, man dzīve vairāk nepieder man pašam, tā pieder Dievam. Un cik es tagad dzīvoju, es dzīvoju ticībā uz kungu Jēzus Kristu. Un manuprāt, ka tā svētīgā atslēga slēpjās tieši tajā. Tieši tajā, ka mēs atdodam savu dzīves pilnībā viņam. Apostols kādā vietā 12. Nodaļā romiešiem viņš saka, lai mēs nododam savu dzīvi Dievam, kā svētu pilnīgu upuru viņam. Es domāju, kas ir vajadzīgs, lai mēs izietu, kas ir vajadzīgs tāds, ko Dievam šodien ir vēl jāizdara, lai mūs izkustinātu tur, kur mēs šodien atrodamies. Kas Dievam vēl tāds ir jāizdara? Un visticamāk, ka tās nav tās skaistās brīnišķīgās lietiņas, visticamāk, ka tās varētu būt tās nepatīkamās lietiņas, ja? Tās sāpīgās reizēm lietiņas. Ja? Vajāšanas, kad visi vērsti pret tevīm, ja? Kad ir tādi sauli, kur staigā apkārt un posta un ārda un šķeļa. Un man liekas, ka tieši tas izsauc mūsos kaut kādu greizsirdību, kaut ko tādu, ir pienācis laiks kaut ko darīt. Es nezinu, vai jūs esat redzējuši 4 filmas par atmodām. Esat redzējuši kaut ko tādu? Es, ja, tur Kalī un tur vēl visāds. Nu, lūk, varbūt kādreiz norganizēsim, paskatīsiet, varēsim paskatīties dokumentālas filmas, kur ir sākušās atmodas un ko viņi darījuši. Un tur arī bija par Āfrikādu vietu. Un arī tad, kad es biju Ugandā, tad arī varēja daudz ko uzzināt patiesībā vienā konferencē, kurā kalpoja tāds Džons Merinda. Arī viens no tādiem ļoti, man liekas, svētīgiem brāļiem tur Ugandā, Kampalā. Viņam arī draudz ir. Un tad viņš nedaudz stāstīja par to, kā izsākās atmoda arī Ugandā un kā Dievs sāk tur darboties, bet visi jau ir auki un brīnišķīgi līdz tam brīdim, kad viņš stāstīja par to, kas tur bija pirms tās atmodas. Tur bija vienkārši nenormāls viens ģenerālis, pilnīgi apsēsts, ja, pilns ar dēmoniem, ja, kurš vienkārši pateica saviem karavīriem, jūsu alga, jūs paši ziniet, jūsu alga ir jūsu rokās, viņa rokās bija ierocis. Ja. Viņš teica, tā ir jūsu alga. Ja. Un tas ir tas, ko karavīri darīja, viņi staigāja apkārt, ja kāds nedēļ vēst nošāva. Tā ir viņu alga, ja visi viņam ģenerālis pateica, kurš gāja morgā un ēda cilvēku sirds, viņš bija pilnīgi. Un, kas stāstīja par to vīri, es domāju, tādi cilvēki arī kādreiz tiek, un ja tādi cilvēki tiek pie varas, tad notiek kaut kas līdzīgs, ka tādi staigā apkārt un vajā un nārda un posta, bet paldies Dievam, mūsu Dievs ir lielāks un spēcīgāks. Amen. Bet tās visas situācijas, visas tās vajāšanas, kas arī nāca par kristiešiem tajā laikā, ko tas izsauca cilvēkus, tas izsauca cilvēkos tvērties pie Dieva, sākt meklēt Dievu jau vispirms, brēkt uz Dievu, raudāt Dievu priekšā. Kad tu redzi, kad reāli apstāk, viņi visi ir sāpīgi, ja cilvēki apkārt raud, mirst un tā tālāk. Es domāju, kas ir vajadzīgs šodien, lai tevi man izkustinātu, ja? Vai tie būs labi komforta apstākļi, vai visticamāk tie varētu būt kādi neērti apstākļi mūsu.
Bet droši vien tas nav gluži tas veids, kādā Dievs vienmēr gribētu vadīt mūsu dzīvi un lietot mūsu. Ja. Es gribētu vairāk uzsvērt šodien vienu citu sfēru, un tas ir, ka mēs mācāmies dzirdēt viņa balsi un ka mēs paklausam, jo visa kristietība, nu, ja tā to es varētu nodefinēt, ir šajos trijos vārdos – celies un ej. Celies un ej. Un kad mēs tā domājam par Filipu, kurš bija viens no tiem cilvēkiem, kas arī vajāšana rezultātā nepalika ar apustuļiem, bet kurš arī izklīt, kurš aizgāja, un Dievs viņu vedīja, vai viņš to zināja, ka Dievs viņu ved, mēs nezinām, šeit vismaz nav rakstīts, bet viņa ceļi gāja uz Samariju, un viņš nonāca Samarijā. Un kas ir tas, ko viņš tur darīja? Vai viņš tur atnāca un kurnēja, kādi Pāvili mūsu vajā un tā tālāk, un mums ir grūti apstākļi? Nē, viņš gara pilns, viņš tai vietā, lai kaut kur noraktos un kurnētu par to, cik slikti ir, viņš sludina evaņģēliju. Viņš sludina par Kristu un pārdabiskā veidā tur atnāk Samarijā atmode. Ja? Un mēs lasam ļaudis pulkiem uzmanīgi un vienprātīgi uzklausīja Filipa vārdus un skatīja zīmes, ko viņš darīja. Jo no daudziem, kam bija nešķīsti gari, tie izgāja stiprā balsī brēkdam un daudz paralītiķu un tīzli tika dziedināt un liela līksmība valdīja tajā pilsētā. Vienā vietā notiek vajāšanas, kāds saceļās, tur nenotiek ne zīmes un brīnumi, bet kādā citā vietā, uz kuru Dievs aizved šo cilvēku, notiek zīmes un brīnumi. Brāļi, māsu, mums nevajadzētu ieciklēties vienā Pāvilā vai kādā cilvēkā, kurš tevi šodien vajā. Ziniet, mēs kādreiz varam apstāties pie tā, ka mūs kāds vajā, ja, un mēs apstājamies. Ja, mūs vajā, mums par mums runā slikti, un mēs kā mācekļi, ja, aiz aizslēgtām durvīm, ja, un baidamies iet ārā. Bet tajā pašā laikā mēs redzam, tas kontrasts ir vienkārši nenormāli liels. Viens Pāvils, kurš vajā, un šeit mēs redzam, te notiek vesela atmode un desmitiem un simtiem cilvēku šajā pilsētā atdot savus dzīves tikai tāpēc, ka viens tomēr neskatoties to, ka kāds lika šķērslis, tomēr viņš turpina sludināt evaņģēliju un notiek zīmes un brīnumi. Es gribētu tevi iedrošināt, neapstājies pat arī tad, ja kāds tev saka, tu esi lūzers, tev nekas nesanāks, tev neizdosies un tā tālāk, tāpēc, ka Dievs tev ir svētījis bagātīgi. Un tas, ka viens cilvēks kaut ko pasaka, vēl neko daudz nenozīmē. Tas patiesībā nenozīmē neko, ja vien Dievs nepasaka kaut ko. Ja Dievs pasaka, tu esi garām, tu zini, tad var simtiem un tūkstošiem cilvēkiem tev teikt, tu esi super, bet ja Dievs pasaka garām, tad tas ir garām. Ja? Un ja visi cilvēki pasaka, tu esi pilnīgi garām, bet Dievs saka, tu man patīc, kā tu dari, tad zini, tad ir svarīgi, ko Dievs. Tāpēc neapstājies, ja arī ir kādas vajāšanas, īpaši jūs, kas esat skolnieki skolās vai vienalga, kur ir opozīcija, kur ir tādi Pāvili, kas vajā nu, ar savām mēlēm ja, un par kristietību visādi runā. Manam puikam jau arī visādi iet pa skolu, ja viņš aiziet uz skolu un tā, un tur visādi viņam iet. Ja. Viņš redz draugus apkārt un viens saka to un tie un to. Jūs, kristieši, lūzeri, nabagi un tā tālāk, ja pasaulē visi ir bagātie un nu, ir savas grūtības un pārbaudījumi. Un padomā par to, kas tev šodien ir vajadzīgs, lai tu izkustētos, lai tu ietu. Ja? Bet tas, kā Dievs vēlās mūs vadīt, es ticu un esmu pārliecināts, ka Dievs vēlās mūs vadīt tā, ka mēs dzirdam viņa balsi un ka mēs ceļamies un mēs ejam. Ka mēs nesagaidam tās vajāšanas. Amen. Vai tu gribi vajāšanas? Cik daudz no jums gribētu vajāšanas šodien? Cik daudz no jums vajag vajāšanas? Kādu vajag pavajāt? Mēs varētu pamēģināt noorganizēt, paskatīties. Ja? Starp citu bija tāds gadījums, es nezinu, vai jūs esat to dzirdējuši, droši vien, ka esat tas tāds populārs. Bet kāds cilvēks tiešām viņš, kā saka, uztaisīja baigo triku draudzē. Viņš pārģēmās, vai viņš tur bija viens vai vairāk. Bet tas tiešām notika pa īstam. Viņš pārģēmās kā bandīts vai noziedzinieks. Ja? Viņš apslēpa sevi, lai draudzes locekļi viņu neatpazīst. Ja?
dabūja kaut kur kaut kādu pistoli vai ložmetēju vai kaut ko tādu. Viņš ienāca draudzē un viņš pateica. Visi, kas, nu, es varbūt nepateikšu precīzi, bet tā doma apmēram tāda, ko viņš tur pateica. Ja? Visi, kas nav gatavi mirt priekš Kristus, lūdzu atstājot šo vietu. Ja? Es nezinu, viņš teica lūdzu, bet tas izklausītos aizdomīgi. Bet viņš vienkārši teica ārā un tie, kas ir gatavi mirt šodien par Kristu, lai paliek šeit. Tur pusdraudz aizgāja projām, visi aizbēga, tur bija panika, ārprāts, ja? Un palika daži cilvēki. Tas ir pa īstam, tas nav joks, tas nav nekāda aforisms. Tas puisis novilka masku, apsēdās un teica mācītāji turpiniet. Tagad ir palikuši īstie. Es nezinu, vai tā vajag darīt. Bet kas ir vajadzīgs, ja? Lai es nezinu. Bet Dievs vēlās mūs vadīt savādāk, un es gribētu iedrošināt tevi mācīties dzirdēt Dieva balsi. Mācīties dzirdēt Dieva balsi. Vecajā derībā mēs lasām par kādu jaunekli, ja, vārdā Samuels, kurš bija jauns, un viņš mācījās dzirdēt Dieva balsi. Ja. Viņš gulēja pie altāra, un vienu dienu Dievs runāja uz viņu, un viņš neatpazina tā kunga balsi, viņš gāja pie priestera, un teica, šeit es esmu. Un tad viņš teica, nē, ej gulēt, es tev nesaucu. Viņš atkal gāja apakaļ. Un otrreiz atkal viņš dzird balsi, viņš atkal iet pie priestera. Viņš nezin, neatpazīst, ka tā ir tā kunga balsi, un tāds notiek trīs reizes. Un tad priestars saprot, kas tur ir. Un viņš teica, ja nākošreiz tu dzirdēsi kaut ko tamlīdzīgi, tad saki, tavs kalps klausās. Es domāju, brāļi mās, kad mēs iemācāmies dzirdēt Dieva balsi, vai tas notiek uzreiz, vai tas notiek nedaudz vēlāk. Manā dzīvē bija tā, kad es apmeklēju dievkalpojumu, es biju ticīgais kādu pusotru gadu. Un praktiski es apmeklēju dievkalpojumu, es gāju tādā lielākā draudzē, tur daudz cilvēku slavēšanā, bungas, viss ļoti skaļi, aizrautīgi. Un visu, ko es patiesībā varēju pateikt par dievkalpojumiem, kas nāca ārā, ir forši, kruta, super, es labi jūtos. Bet ja kāds man paprasīt, par ko bija dievkalpojums, kas runāja uz tavu sirdi, kas mainīja tavu dzīvi, es domāju, ka man nebūtu atbildes, man nebija atbildes. Ja? Bet kāds dievkalpojums bija forši, super, par ko bija, nezinu. Un pagāja pusotras gads, un Dievs veda mani uz savām mājām, uz Ogri, no Rīgas. Un mācītājiem bija uz sirds mani sūtīt uz jaunatnes misiju. Un tajā laikā manā rokā nonāk anketa, un tā anketa praktiski pilna ar tādiem jautājumiem, ļoti līdzīgiem, ko Dievs ar tevīm runājis pēdējā laikā un tā tālāk. Un es lasu, un es nesaprotu, par ko iet runā. Kā Dievs runā? Un es sāku visu domāt, Dievs runā, kā viņš runā? Balsīt, kā es neesmu dzirdējis tā pa lielam. Ja? Bet kā te viņš īsti runā, nezinu. Un tas bija tas laiks, kad Dievs sāka man mācīt, kā klausīt viņa balsi. Un jaunatnē ar misiju, protams, tas nav saistīts ar jaunatnē ar misiju, bet ar ko tas saistīts? Tas ir saistīts to, ka tur man vajadzēja regulāri katru rītu, tātad no tikiem līdz tikiem vienu stundu pavadīt vienam pašam, kas bija, nu, jāsaka tā, man liekas, ka pirmo reizi tā pa īstam, kad es nošķīros viens pats ar bībelītu un lūkšanu. Un tas bija laiks, kad es lūdzu un prasīju Dievam, lai Dievs man māca dzirdēt viņa balsi. Un paldies Dievam, Dievs arī man mācīja. Un es gribētu pasvītrot šeit tādu domu, kad būs grūti tevi iemācīties dzirdēt vai klausīt Dieva balsi, ja tu nebūsi sākumā mācījies paklausīt cilvēkam. Es saprotu domu, es noķeru domu. Es gribu, lai jūs nejauktu to rakstvietu, kur Pēters saka, kam vairāk ir jāklausa cilvēkiem vai Dievam. Tur ir cits konteksts iekšā. Bet tas, ko es gribu pateikt, ja tu nemāki paklausīt cilvēkiem, es 200% dodu, tu nekad nemācīsi paklausīt Dievam. Tāpēc, ka Dievu mēs neredzam. Ar cilvēku tas ir tas, ko tu redzi. Un ja tu šodien Dievs saka, tev būs paklausīt vispirms jau kam? Saviem vecākiem. Vai tu viņus redzi? Protams. Viņi izskat, nu, viņi ir redzams, viņi var aptaustīt. Ja? Un Dievs jau tur mums māca paklausīt autoritātēm, kas ir virs mūsu dzīvē. Tad mēs ejam tālāk, ir bērnās skolas, un es domāju, vai mēs mācamies paklausīt autoritātēm, kas ir virs mūsu dzīvē. Un kā ir ar darba vietām, vai mēs paklausam. Ja? Pat neatkarīgi no tā, ja viņš dara kaut ko nepareizi, vai es mācos paklausīt. Ja?
Un kad mēs domājam par Filipu, tad man liekas, ka viņš bija tas cilvēks, kurš bija gan pazemīgs, gan viņš bija paklausīgs autoritātēm un vadībām un tā tālāk. Un sestajā nodaļā mēs lasām, kas raksturoja Filipu. Un viņa meklēja tajā laikā cilvēkus ar trijām tādām raksturu īpašībām. Ja? Tur rakstīt svētā gara un gudrības pilnus, kam mēs varētu šo pienākumu uzticēt. Un tur vēl bija, kam ir laba slava ārpusē. Ja? Tātad svētā gara, gudrības pilns un kam ir laba slava. Un šīs trīs lietas raksturoja Filipu. Un tā iemesla dēļ viņam tika uzticēta diakona kalpošana, vai, teiksim, praktiska kalpošana. Lai gan savā sirdī viņš bija evaņģēlists. Ja? Lai gan savā sirdī viņš bija evaņģēlists. Ja? Un varbūt tās tu šodien sēdi šeit, varbūt tās tu vāri zupu, varbūt vēl kaut ko dari tīri tolet vai vēl kaut ko, bet savā sirdī tu esi kaut kas daudz vairāk. Varbūt tās tu esi šeit apustulis, varbūt esi šeit pravietis, varbūt tās tu esi šeit mācītājs, evaņģēlists, gans. Varbūt tās tu esi kāds misionārs, varbūt tās kāds šeit sēž, kas izmainīs, varbūt tās Kurzemi. Bet tas viss sākās ar mazām lietām. Tas nenotiek vienkārši tāpatās uzreiz. Un es esmu ļoti pateicīgs Dievam, ka Dievs man ir mācījis vai Devis tādu sirdi, ka es varēju paklausīt ja, tām autoritātēm, kas ir bijušas manā dzīvē. Vai es esmu vienmēr visam piekritis? Nē. Vai man kādreiz ir sāpējis? Es nevaru nosaukt tās desmitām un simtām reižas, cik man ir sāpējis. Ja? Arī no vadītāja puses. Ja? Par lietām, kam es neesmu piekritis. Bet esmu paklausījis un pagājis apakšā. Un es šodien esmu tur, kur es esmu, ne jau kaut kādu, nezinu, es neesmu nekāds orators vai es nezinu, kaut kāds tur, nezinu. Ne jau tāpēc es esmu šeit. Ja? Droši vien citi iemesli dēļ. Un es gribu vienkārši iedrošināt tevi, ka tu mācies, ja? Mācies dzirdēt Dievu balsi, mācies klausīties Dievu balsī, bet tas viss sākās ar tādām praktiskām lietām. Uzdod vienkārši šodien sev jautājumu, vai tu esi spējīgs paklausīt tiem, kas ir virs tevis šodien. Vai tu paklausi, vai tu esi uzticīgs mazās lietās. Ja? Un ja mēs mākam paklausīt cilvēkiem, visticamāk, ka mēs mācēsim paklausīt Dievam. Tāpat arī par mīlestību Jānis saka, kā tu vari mīlēt, nu kā tu vari teikt, ka tu mīli Dievu, bet tu nemīli savu brāli. Ja? Ja. Jo Dievu jo mēs neredzam, bet cilvēku mēs redzam, brāli mēs redzam. Jo es šodien apgalvoju un saku, es mīlu Dievu no visu savu sirds, tas nozīmē, ka es mīlu savus brāļus un māsas. Vienalga, kāda viņa ir. Es nešķiroju. Man liekas, ka tā ir ļoti, ļoti svarīga un būtiska lieta, ka mēs mācamies klausīt viņa balsi. Un rezultāts ir vienkārši fenomenāls, apbrīnojams. Viņš aiziet un viņš izdara to, ko Dievs viņa ir aicinājis. Bet ir tāda interesanta, šeit visas notiek vajāšana rezultātā, bet tad, manuprāt, redziet, tad, kad vajāšanas rezultātā tu tiec izmest ārā kā tāds desants, ja, vai sprādziena rezultātā tu tiec kaut kur aizmest vai kaut kādu apstāku dēļ, tā ir viena lieta. Bet otra lieta ir, un manuprāt, šeit 8. Nodaļā, nu, es to redzu kā tādu arī lielu izaicinājumu, un ja tu nemācēsi dzirdēt viņa balsu vai pazīt viņu, es domāju, ka mēs varētu neizturēt ja, to eksāmeni. Ja. Un kas notiek šeit 8. Nodaļā, mēs lasam, ka tad, kad viņš nonāca šeit Samarijas pilsētā, tur vienkārši Dieva gars izlējās un cilvēki tika pārliecināti, neticīgi cilvēki tika pārliecināti par grēku, taisnību un tiesu, cilvēki atdeva savus dzīves Dievam, cilvēki tika dziedināti, dēmoni, nešķīstie gari gāja ārā. Un šeit mēs lasām, kad lielas lietas notika tajā laikā. Un iedomājieties, kad visā šajā kontekstā tagad šeit, visā tajā, kas šeit notiek, katru dienu pūļiem cilvēki, notiek zīmes un brīnumi, kas pa vareniem dievkalpojumiem. Ja? Spēcīgi, vai ne? Nāk Dievs pie Filipa. Visā tajā, kas notiek. Vēl apustuļi ir atbraukuši, ja? Viņi liek rokas, ja? Tur svēto garu saņem, mēles, slavēšana, ja? Viss turpinās. Ja? Bet Dievs nāk pie Filipa. Un viņš saka šos vārdus, celies un ej.
Vai tas vispārībā varētu būt Dievs? Vai tas esi tu Dievs? Es nezinu, jūs esat kādreiz saskārušies to. Ja jūs esat lasījuši grāmatu Lorenz Kenihems, ja, misijas dibinātājs, ja, viņam ir tāda grāmata, kas saucās, vai tas tiešām esi tu Dievs? Ja. Vai jūs kādreiz esat uzdevuši tādu jautājumu, vai tas tiešām esi tu Dievs? Ja neesat, tad noteikti uzdosiet tādu jautājumu. Manuprāt, viņi ir uzdevuši visi lielie Dievu vīri. Ja. Vai tas tiešām esi tu? Viens no tādiem lieliem apustuļiem, kurš sāka savu ticības ceļu ar Jēzu, viņš teica, ja tas esi tu, tad liec man kāpt ārā no laivas. Ja. Ja tas esi tu. Vai viņi atpazina? Viņi neatpazina. Bet ja tas esi tu, tad vajadzētu būt tā, ka es staigāju pa ūdens virs, ja tas esi tu. Jānis Kristītājs, kā jūs domājat, viņš bija diženas vīrs? Viņš bija cilvēks, kas stāvēja Jordānā un sludināja atgriešanos no grēkiem, un visa Jordāna iznāca, lai nožēlotu savus grēkus. Šis cilvēks vienu dienu bija cietumā par taisnību. Vai jūs atceraties, kādu jautājumu viņš uzdeva? Vai tas esi tu, kam ir jānāk? Daudz cilvēku ir uzdevuši tādu jautājumu, vai tas esi tu? Es dzirdēju vienu tādu liecību. Es mēģinu sevi ielikt visās tajās situācijās, un tad es skatos, cik briedis es esmu. Un vai es varētu rīkoties tieši tāpat. Un es sev uzdodu jautājumu, vai es tiešām ļoti labi pazīstu Dievu balsu šodien. Un tur bija tāda situācija, kur, kad zinām, sludinātājs arī atbrauca. Tas, laikam, viss notiek Skotijā. Atmodas laikā. Un dažādās vietās, pilsētās, Dieva gars izlējās īpašā veidā. Un tur es dzirdēju vienu tādu stāstu, kur kāda draudze noorganizēja kādu lielu pasākumu, kur bija sapulcējušies ļoti daudz cilvēku. Viņi bija uzaicinājuši kādu Dievu vīru, ko visi zināja. Un viņi uzaicināja to vīru, un tas vīrs atbrauca, un notiek dievkalpojums, viss spēcīgi un svaidījums, un daudz cilvēku, pūļi, viss sanākuši, lai dzirdētu šo vīru. Šajā dievkalpojuma laikā, kad viņi stāvē, Dievs ņem saka, celies un ejam. Vai tas esi tu, Dievs? Vai tas esi tu, Dievs? Tieši tad, kad man tūlītās pēc pāris minūtēm ir jākāp uz kanceles, ir jāsludina, vai tas tiešām esi tu Dievs? Un tas bija Dievs. Tev ir jāpazīst Dievs, tev ir jāpazīst viņa balss, lai tu varētu piecelties un iet un darīt to, ko viņš grib, lai darīt. Tas ir tas, ko Dievs grib iemācīt mūs šajās dienās. Es ticu ar visu savu sirdi. Arī Dieva mājas draudzes ticu, ka Dievs grib iemācīt mūs, ka mēs pazīstam, dzirdam viņu, ceļamies un ejam katrs viens un daram to, uz ko Dievs mūs ir aicinājis. Vai tie ir narkomāni, vai tie ir nabagi, vai tās ir slimnīcas apmeklēšanas, vai jāiet uz morgiem, jāceļ augšā miroņi un tā tālāk. Es nezinu. Bet Dievs aicina mums piecelties un iet un darīt to, uz ko viņš mūs ir aicinājis. Tev ir jāpazīst, viņš ļoti labi. Un viņš palīdz mums to. Un tas cilvēks, viņš piegāja pie tā mācītāja, pagriezās, viņš teica, man ir jāiet projām, man Dievs saka, man ir jāiet. Man ir jābrauc uz kādu citu vietu, un Dievs ielika viņam sirdī, uz kurien viņam ir jābrauc. Tas nav tā, ka Dievs tev ved ārā un nerāda vairāk neko. Dievs zina, ko viņš dara. Un viņš paņēma to vīru, viņš aizveda. Viņš teica, gan tas kungs palīdzēs tev tikt galā ar šo sapulci. Jā. Un Dievs palīdzēja. Un Dievs aizveda šo cilvēku pavisam uz kādu citu pilsētu. Jā. Un tajā pilsētā, kamēr viņš brauc, kas tur notiek? Tur notiek tas, ka tā draudze ilgāku laiku bija lūgusi karsti Dievu par atmodu. Maza draudzīte. Maza draudzīte tādā nelielā pilsētā. Un viņa lūdza Dievu par atmodu. Un tajā laikā viņš brauc uz to pilsētu. Uz vakara dievkalpojumu. Un kas notiek tajā laikā, kamēr draudze lūdz Dievu un kamēr tas cilvēks brauc uz turien, tajā laikā Dievs pārliecina visu to pilsētu, ja, par grēku. Tik smagā veidā. Nu, tik smagā veidā, ka neviens cilvēks tajā ciematā neiztur to spiedienu, ja? Un viņa meklē, kur ir draudze. Un tajā vakarā Dievs saveda visu to ciematu.
uz šo dievkalpojumu. Un tas vīrs atbrauc un viņš sludināja. Un tad bija kā Kornēlija namā. Tagad viņš zina, kāpēc Dievs tā vadīja. Un tur sākās atmodija. Kas notiek tad, ja mēs paklausam Dievam, ja mēs ejam Dieva ceļus? Ja? Un tas izaicinājums, man liekas, šeit ir tajā, kad, un ko mēs varētu mācīties šeit, nepieķeries lietām, bet pieķeries Dievam. Nepieķeries brīnumiem, bet pieķeries Dievam. Nepieķeries visam tam, kas notiek dievkalpojumā, lai cik tas forši arī nebūtu, bet vienmēr esi pieķēries pie Dieva. Ja? Jo es uzdodu sev jautājumu, kā būt ar manīm šajā kontekstā. Viss notiek, beidzot kaut kas sāk notikt. Beidzot atmodu, beidzot zīmes un brīnumi sāk notikt. Un wow! Un Dievs saka, es gribu, lai tu celies un ejam. Mans mācītājs stāstīja, viņam esot tā bijis ļoti interesanti. Un katru reizi, kad kaut kas tāds bija, viņš jau, ziniet, ka tu dzīvo ar savu sievu, tad ir tā, ka tu kaut kādas lietas jau atpazīsti. Soļus atpazīsti, kādā viņa nāk. Tu skaties uz viņu, ja viņa jau skatās ne tā, piemēram, ja tad paskatītos uz Inetu, ja, un skatītos, ja, tad tu jau vari, nu, jau redzēt, vai ne, kas tur ir, ja. Tāpat tās arī šeit, nu, un tas mācītājs, tāds Džerijs viņu sauc, un viņš teica, ar viņu ir bijis tā interesanti, tā, ka Dievs viņus kaut kur ir ievedis, bieži vien viņš ieveda viņus tādā, teiksim, kaut kādos īpašumos, vēl kaut kur, kaut kādos dzīvokļos, kas tādi neizremontēti, ja? Un pēc kā viņš atpazina, ka Dievs varētu vest viņu tālāk, ir tas, ka katru reizi, kad viņš kaut ko uzsāk un pabeidz un izremontē, un varētu teikt, beidzot māja ir sataisīta, beidzot es varētu apsēsties uz krēslu un baudīt visu to, ko esmu forši uztaisījis, viņš saka, Dievs nāk un saka, tagad celamies un ejam. Bet pagaidi, Dievs, mēs taču tikko uztaisīja, nokrāsoja sienas, tagad varētu liekas, tagad forši ir. Nu jā, tu pabeidzi, ejam tur, kur nav. Un atkal Dievs viņā diekšā strojkā, viņš atkal taisa, pabeidz. Un tā viņš jau sāk izmanīt, jau arī, ka viņš uz Latviju atbrauc, viņš tur arī tajā mājā, kurā viņš dzīvo, viņš tiem cilvēkiem arī tur kaut ko izdarīja. Un Dievs nāk, tagad mēs braucam uz Mozambiku, jā. Kā tu rīkojies jā, savā dzīvē? Vai tu pieķeries tam, kas aizrauj tevi? Vai tu pieķeries Dievam? Man ļoti uzrunāja, nesen bija History Makers, nevis Talsos, ne Jelgavs, bet kas bija Rīgā. Un tur sludināja viens Dieva vīrs, Daniels Pedrazo, man liekas. Ja? Un kāds kaut ko pateica, par ko viņš runāja, un tas tā iedzēlās ja, un palika. Vai es esmu aizrauts ar kristietību vai ar pašu Kristu? Ja? Ar ko tu esi aizrauts? Ja? Kas tev aizrau? Vai tev aizrau pats Dievs, kurš vada tev dzīvi neatkarīgi no apstākļiem? Tu esi aizrauts nevis par brīnumiem un zīmēm, tā tālāk, bet par pašu Dievu, ka viņš ir ar tevi, viņš mīl tevi, viņš vada tevi. Vai tu esi aizrauts, kad tu meklē zīmes un brīnumus, ja, kur kaut kas izlajās, notiekās, tu esi kaifa ķērājis un meklē, kur kaut kas izlīst, ja, vai mēs meklējam draudz pašu Dievu? Kā ir? Tas apmēram, kad es meklētu pie sievas kaut ko, es nezinu ko, ja? Kuras varētu kādu labumu tikai gūt, bet ne viņas pašas sirdi. Ja? Viņai piegrieztos, viņa ej vienkārši staigā vecīt. Ja? Ja tu negribi manu sirdi, tad nedabūs arī neko pārējo. Nu tā tikš ir. Vai nav tā? Kura no jums precēta sievieta? Vai, nu, kura no jums vienkārši tā atdosiet savu ķermeni kādam, ja viņš negribēs jūsu sirdi? Ir jābūt kukū, ja? Tur jābūt kaut kādai apsēstībai, ja? Lai tu atdod savu ķermeni bez sirds. Ja? Un daudziem tā ir. Vai tā nav? Es runāju melus vai es kļūdos? Tā ir. Bet normāli cilvēki, ticīgi cilvēki, nu tā nerīkojās. Ja? Bet vēl jau vairāk Dievs arī. Viņš negrib, lai mēs tikai lienam kabatā. Ziniet, mani bērni arī, viņi ir brīnišķīgi. Ja? Viņi ir tiešām brīnišķīgi, bet Robertiņš piemēram, ja? Viņš ir... Es viņu ļoti mīlu, ja. Bet es nezinu, cik daudz viņš mani grib.
Bet, ja es kaut kur esmu aizbraucis, tad es saku, nu iedomā Robertiņu. Un es sievēju, saku, nu iedomā viņu, ja. Un tad viņa man iedod to telefonu, mēs runājamies. Un mašīnu, atved kaut ko. Man lielie bērni arī tādi, nu, tad, kad viņi bija mazāk, tagad jau lielāk, tagad tās viņi prasa citas lietas. Lielākas lietas. Atslēdziņas, telefoniņi. Galaxy 3. Tēti, nu, es atdošu tev savu telefonu, ja man tur tāds, ja. Tēti. Ka tu ko? Bet Robertiņš vēl tādā, nu. Un man liekas, ka tas bija, kurš psalms, 16. Ja? Vai nebija, ja? Arī, nu, par to kabatu un par tām, nu, vai tik nebija tur pēdējā panta, ja? Ja, nu, ne tieši par kabatu, bet, kad meklējiet mani, ja? Nevis manu, nu, manas svētības, ja? Un es domāju, ka priekš Filipa tas varēja būt izaicinājums. Es tikai minu. Tas varēja būt izaicinājums. No vietas, kur viss notiekās, kur ir daudz cilvēku, tu vari būt ievērots. Par tevīm saka, tu esi super, tu novadīji ļoti labu slavēšanu, brīnišķīgi. Dievs ved uz vietu, ko sauc par tuksnesi. Par tuksnesi. Un kas tuksnesi ir? Nav neviena. Un neviens tev nepasaka, paldies tev par šo brīnišķīgo lūkšanu šodien. Paldies tev, tu novadīji vienkārši brīnišķīgu slavēšanu. Oj, mācītāji, kas pa svētru šodien bija? Tas ir tuksnesis. Un tuksnešos ir vienīgi šakāļi. Vai vēl kaut kas. Liels karstums, nav neviena, ja, un tu esi viens. Un tu esi Dieva gribā. Bieži vien Dievs grib mūs vest uz tādām vietām, kur daudz nestaigā. Es vēl šodien, brāļu māsu, atceros, es biju daudz gadus apakaļ, es vēl biju jauns puikas, vēl mācījos dzirdēt Dievu balsu un staigāt. Bet es līdz šai dienai atceros viena baptista teologa svētrunu Hirš, ja kāds ir dzirdējis. Es atdzirdējuši to. Kā viņam bija vārds? Kā? Juris Hirš, ja. Vēl līdz šai dienai atceros vienu no viņas svētrunām. Man patīk. Nu, man personīgi. Vēl līdz šai dienai. Un viņš runāja no šīs vietas. Un viņš tieši to domu arī teica, ka bieži vien Dievs ved savus ļaudis uz tādām vietām, kur daudzi nestaigā. Un es domāju, brāļi, mās, mums ir nevis jāgaida tikai sprādziena, kad mūs izmeta ārā no komforta zonas, ja. Bet mums ir jāiemācās dzirdēt savu mīlošo Dievu, kuri māk viņam paklausīt, kuri dzird viņu, pazīst viņu. Un kad viņš saka, es gribu, lai tu šobrīd celies un ej, neatkarīgi no tā, uz kuriem Dievs man ved šodien, vai viņš man ved uz vietu, kur ir daudz cilvēku, vai viņš man ved uz vietu, kur nebūs neviena. Dievs no manis sagaida vienu lietu paklausīgi, pilnīgi nodošanos. Visas nepilnības viņš pats tiks galā. Bet viņš vēlās to, ko viņš nevar iekarot. Es jums atdošu jautājumu. Vai Dievs visu spēja? Ko? Cik daudz tic tam, ka Dievs visu spēja? Es jums došu atbildi. Piedodiet. Dievs nespēja visu. Ko? Es jums paskaidrošu. Dievs, piemēram, viņš nespēja grēkot. Vai jūs ticiet tam? Tātad viņš nespēja visu. Dievs nespēja grēkot. Vai Dievs spēja vienkārši tā paņemt cilvēku sirdi, visticamāk jau, kad viņš varētu, bet viņš nevar. Tāpēc, kad tas, ko viņš sagaida no mums, ka mēs paši. Tieši tāpat, kā notika atkrišana, tāpat tās viņš vēlās, lai notiek arī atgriešanās. Un kā atkrišana notika, vai kāds piespieda ar vara? Nebūt nē. Cilvēks tika pievilts. Pievilts tā, ka cilvēks savu gribu pats pakļāva tam. Viņš pats piekrita tam, viņš izvēlējās to. Viņš izvēlējās pats atkrist. Un nevienam nav attaisnojumu pateikt, zini, mani ievilka gultā. Neviens tev gultā neievelk. Gultā tu iekāp pats. Un Bībelē teica, ne, Dievs nevienu nekārdina, bet katru kārdina viņa paša kārība, ja.
Nekad nesaki, ka Dievs tevi kaut kur vai kā, vai vēl kāds. Tā ir tava paša griba. Un tieši tāpat, kā notiek atkrišana, Dievs vēlēs, lai tāpat notiek arī atgriešanās, ka es gribu, jā, Dievs izdara visu, ko es nevaru, bet man ir jāpieņem lēmums, jo rokturs ir manā pusē. Paldies Dievam par sprādziena rezultātiem, kad mēs tiekam izmest ārā, bet tas, ko Dievs mīlošais, Dievs vēlās no mums, viņš vēlās mūsu vadīt mīlestībā, un viņš vēlās, ka mēs vienkārši paklausītu viņam, jā, kungs, šeit es esmu, tavs kalps, es ceļos un es eju. Man ļoti patīk šeit, nu, kaut vai sākot šeit no 8. Nodaļas, ja, ka mēs runājam par Filipu, ja, kur Dievs viņam saka, celies un ej uz dienvidus pusi pa ceļu. Celies un ej. Tad 9. Nodaļā mēs arī lasam, šeit notiek Pāvila atgriešanās, ja, un ko Dievs runā uz kādu vīru Ananiju. Tur rakstīts 10. Pantā, Damaskā bija kāds māceklis vārdā Ananija, un tas kungs parādībā viņu uzrunāja. Ananija, viņš atbildēja, šeit esmu kungs, tas kungs viņam sacīja, celies un ej! Uz kurieni? Uz turieni, kur tu vismazāk gribētu iet. Es tev sūtu pie Slapkavas. Es biju dzirdējis kādu stāstu par, vai tas nebija Lesters Samriels, vai Smits Figlesvards, es viņus tagad abus divus varētu jaukt. Bet tur bija tāda situācija, ka vienā pilsētā bija kāds cietumnieks vai kas bija nenormāli apsēsts, un neviens negribēja tur iet, neviens negribēja nekādu darīšanu ar viņu, jo baidījās. Un bija kāds, kas gāja. Bieži vien Dievs var mūs sūtīt tādām vietām, kur mēs negribam iet. Ja. Bet Dievs sagatavoja arī viņa sirdi. Ja. Jo redzēt, tad, kad Dievs sūta mūs pie kāda cilvēka, viņš arī to cilvēku gatavo. Tas nav tā, ka mēs iedomājamies kaut ko. Ja Dievs mūs sūta, tā tad atceries, viņš kaut ko tur dara. Tad, kad Dievs runāja uz manu sirdi, apmeklēt vienu slimnieku, nu es parasti to stāstu, tas ir tāds, nu tiešām spilgts piemērs, lai Dievs dod, ka tāda būtu arvien biežāk, bet mazāk slimo. Grūti to apvienot, ir mazāk slimo un vairāk tādu situāciju. Bet tā situācija atstāja tādu labu mācību, arī, nu, tādu labu mācību stundu bija, ka es apmeklēju draugu un tur pastāstīju par problēmu, es aizgāju uz mājām un pēkšņi es jūtu, man jāiet uz to slimnīcu. Un es aizgāju pie viņiem, es teicu, tas kungs liek man iet uz slimnīcu lūgt par jūsu vīru. Un viņi teica, tas ir nereāli, tas neiespējami, tur nevienu nelaiž iekšā, viņš arī jānemācās zem sistēmas, viņam kuņas ir pārplēsts, tur vienā sakot ļoti smags stāvoklis. Es visu to noklausījos un tas mans draugs padomāja, ka beidzot nekur neiesim. Es teicu, ķerbies ejam. Mēs aizgājām uz slimnīcu, mēs piegājām pie reanimācijas, paklauvējām un iznāca ārā, teicām, atnācām pie šī cilvēka, viņa teica, nav iespējams. Mēs teicām, vai jūs varat pasaukt ārstu. Viņa pasauca ārstu, iznāca ārsts ārā, nav iespējams. Un tad es jūtu savā sirdī, kāds man saka, pasaka, es to teicu. Man, protams, ne jau es nāku savā vārdā, protams. Un es pasaku, es visu trīcēju un drebēju. Un es saku, bet tas kungs teica, lai atnāk pie šī cilvēka. Viņš teica, nu, ja Dievs tev teica, atnesiet viņam čības, iedev man čības, es iegāju iekšā, viņš tur gulēja viss ar saslēgts. Un tur tie visi ārsti tur pie tā loga. Un es pārbijies, es vēl zaļš gurķīts, ja. Daudzas lietas vēl nesaprotu, tikai mācos, ja, staigāt ar to kungu. Es eju klāt, es saku, ko man darīt tagad, zini, bļaustīties vai ko, tagad beigo harizmātu tēlot, tagad tas celt augšā, viņi noraut vadus nost, ņem savu gultu un staigā. Un ja viņš neceļās, tas nozīmē, ka man ārā gaida jau mašīna. Jūs saprotiet? Pazīt Dievu balsi. Un vienkārši pamudinājums vienkārši meties uz ceļiem un uzliec rokas un lūdzu, labi, es bišķiņ kauns, bet labi, metos, lūdzu. Ko tālāk. Un es tā arī runāju. Ja? Es prasu, ko man tālāk darīt. Vienkārši šeit projām. Un viss. Nu, vienkārši šeit projām. Es neatbildu par rezultātu. Nu, saprotiet man pareizi, ja? Es nesu kaut kādu atbildību, bet es neatbildu, ja? Es nestāvu un negaidu, kamēr mana darba rezultātā notiks brīnums. Es to uzticu Dievam, jo Dievs beigās ir darītājs. Amen? Ne jau mēs. Dievs glāb, Dievs dziedina, Dievs maina. Tie neesam mēs. Un es aizgāju projām un nākošā dienā
viņu palaiž uz mājā. Nereāli, neticami. Kad no reanimācijas nākošā dienā cilvēks parasti iet uz palātu. Tā varētu būt. Vismaz mums tā bija, vai ne? Viņš bija 7 dienas cīnījāmies par viņu dzīvi, pēc tam gāja augšā uz 19. Tagad viss tur ir mainījies. Un tur mēs gulējām, cik mēnesi vai cik tur jāgulēja. Bet viņš nākošā dienā, vai otrā, kad viņš atnāca mājās, vai tas nav Dievs? Tas ir Dievs, un tas ir pa viņu. Bet mūsu stāsts, ja mūsu tā daļa ir paklausīt, celties un iet. Vienu Dievu sūta uz tuksnes, kur daudz nestaigā. Otru dienu Dievs saka, celies un ej pie tā, kurš staigā un slapkavo visus. Ja? Un kā būs ar tevi, kā tu domā? Kā tu domā, pie kā Dievs grib mūs sūtīt? Pie veseliem vai pie neveseliem? Visticamāk jau pie neveseliem. Pie tādiem, kas ir noziedznieki, pie tādiem, kas ir slimi, pie tādiem, kas ož, pie tādiem, kam nav ko ēst. Kas viņiem palīdzēs šodien? Vai pasaule? Visticamāk, ka nē. A kam jāpalīdz ir? Kuras Dievs ir nolicis šajā pasaulē, lai viņi iet un darītu kaut ko vai mainītu šo pasauli? Es tā domāju, ka tie esam mēs. Un tāpēc man jautājums priekš sevis, un kāpēc es arī teicu jau pašā sākumā par to mākslinieku un to teikumu, kad Jēzus ir izdarījis tik daudz, bet ko es daru priekš viņa? Kā es dzīvoju šodien priekš viņa? Kādus augļus es atnesu šodien viņam? Ar ko es pagodinu Dievu? Ar labiem darbiem? Ar to es Dievu nepagodināšu. Atcerieties, Samuels tur, Dievs teica, man nevajag upurus, man vajag paklausīgu sirdi. Es gribu, lai tu man paklausi un dari to, ko es tev saku darīt. Un 10. Nodaļā arī Dievs runā uz Pēteri. Es nelasīšu visu to, vienkārši es gribētu beigt. Un 10. Nodaļā Dievs atnāk interesantā veidā, neparastā veidā pie Pētera. Un Dievs saka viņam šos pašus vārdus, ja? Celies, Pēter, kauju nēd. Nemūžam. Ne. Citiem vārdiem sakot, es nespēju pārkāpt savai reliģiskai pārliecībai. Līdz šim, kā es esmu ticējis, domājis, es tam nespēju. Dievs saka, ko es esmu svētījis, to netur par nešķīsti. Un 20. Pantā atkal vārdiņš parādās. Celies, celies kāp zemē un ej tos esmu sūtījis. Celies kā plējā un ej ar viņiem un nebaidies, jo viņi ir no manī. Un es domāju, Pēterim tas arī bija izaicinājums, vēl jau vairāk redzot to, ka tie ir pagāni, ja, kas nāk pie viņa, pie ebreji. Ja. Bieži vien mums vajadzēs pārkāpt arī kaut kādas reliģiskās barjeras, kultūras barjeras, lai aizsniegtu kādu, ja. Un Pāvils to apzinājas, viņš zināja to. Viņš teica, esmu gatavs kļūt par kalpu, ja tas būs nepieciešams. Ja? Es būšu gatavs darīt to. Priesters un levīts pagāja garām tuksnesī šim nelaimīgiem cilvēkam savas fanātiskās reliģiskās pārliecības pēc. Ja? Bet viņos nebija sirds iekšā, Dieva sirds. Un ja mūsos nebūs tā Dieva sirds un tā mīlestība, arī mēs būsim reliģiski fanāti, kuri nekam nedara. Es saprotu, par ko es runāju. Mēs it kā degsim par lietām un tā, bet kaut kas iztrūks. Mēs iesim garām cilvēkiem, kuriem šodien vajag palīdzību. Un Pēters ar to cīnījās. Es nezinu, vai tu cīnījies ar to, vai tu esi kādreiz cīnījies ar to, ka tev ir cita reliģiska pārliecība, a tam cilvēkam ir cita, ja? Un tev šajā sfērā ir jākalpo. Un kā pēdējo ar to es arī gribētu beigt, man žēl bērniņas vienkārši tur ir. Ja man vēstuli tika uzrakstīta, ja, lai mēs ievērotu laiku, un es gribu respektēt, bet laikam esmu pāri jau, ja? Piedodiet man. Un tas pēdējais, ja, par to reliģisko pārliecību, ja. Aizlidoja putniņš. Ko es gribēju teikt? Vienam sakot, āmen, lai Dievs palīdz, ja, tev un man, ja,
Nevis tikai, kā saka, gaidīt tos brīžus, kad mēs tiekam kaut kādā veidā izmest ārā no savām komforta zonām. Jā, Dievs visu vērš par labu, bet viena lieta, ko Dievs vēlās mums iemācīt, ir celies un ej. Celies un ej. Tev ir jābūt gatavam. Celties un iet. Amen. Vai tu esi gatavs celties un iet? Nesaki neko labāk. Neko nesaki labāk. Padomā. Kāds mancītājs teica, saka amen, tad, kad tu to darīsi. Tā ir. Nopiet. Tas ir ļoti nopiet patiesībā, jo Dievs var jūs, viņš sūtīt tiešām uz turienu un tādā veidā, kas ir. Jā, tas, ko es gribēju pateikt, man atlidoja putniņš apakē. Man vajadzēja, man uzaicināja uz kādām piedalīties kādā lūkšanas sapulcē 43 stundas. Tur pulcējās kopā visi bīskapi Latvijas, Gaiziņa kalnā. Ivars Graudiņš savā laikā to organizēja. Un es tiku uzaicināts arī kā viens no, kas vada lūkšanas. Tajā laikā vēl tāds mācītājs Bobs Perijs bija, un tur Mārtiņš Irbe no luterāņiem bija, un tādi vīri vienā sakot. Un tur kādi no katoļiem. Un es braucu turien, es biju jau noguris, un es braucu turien, un es uzdevu savu jautājumu, es nespēju nocēt 43 stundu kopā luterāņiem, katoļiem. Es esmu vasarsvēku cilvēks, es lūdzu, es runāju mēlēs un vēl, un es domāju, kā tas viss iet kopā vispār. 43 stundas, ko mēs darīsim, un tad man vēl ir jābūt kopā ar kaut kādu Valdi Dvorovu, no Luterāņa baznīcas, viņš spēlēs, ja. Un man bija tā kā ar Pēteri, ja, kauju nēd nemūžam. Nemūžam ar luterāņiem, nemūžam ar katoļiem. Viņi takši ir negarīgi, viņos takši nav svaidījumu un visi tie termini. Es aizbraucu uz turieni, tur zālē, otrajā stāvā. Nezinu, esat bijuši Gaiziņā, tur tāda viena ēka ir tāda, no, slēpotājiem. Ļoti augsta apkuras nebija, interesanti, tas bija tā stilīgi. Un mēs sapulcējām, skatos, tur daudz cilvēku bija kāp 40, 50 sabraukuši. Nu, pēc tā ārē izskatījās harizmāti. Un tad Ivars Graudiņš mums sadeva visādas pudeles ar visādiem grabuļiem tur iekšā. Teica, mēs slavēsim to kungu un priecāsimies šitā kunga, lūksimies, kamēr bīskapi tiekās, lai Dievs kaut ko dara ar šo vienprātību brāļu vidū. Un tad, kad sākās slavēšana, es stāvēju tur. Man vajadzēja vienkārši teikt Dievam, Dievs piedod. Es biju kā ledus gabals salīdzinājumā ar tiem katoļiem luterāņiem, kas tik dedzīgi slavēja Dievu. Ja. Runāja mēlēs un vēl visādi brīnumi tur notika. Es biju šokā. Un es domāju, vai mūsu dzīvē kādreiz nav tā, ka kaut kāda reliģiska, kaut kāda pārliecība. Ja. Tev traucē aiziet uz Kornēlija namu. Un ja vien tu tikai paklausītu, ja, tur tikši varētu notikt brīnumi. Nē, bet ne mūžām. Ar katoļiem, ne mūžam, ar luterājiem, ne mūžam, nu labi, baptistā. Vēl tā, jau tuvāk, ja. Es domāju, a kas mēs tādi esam, kas nosaka, kurš ir garīgāks? Kurš ir, zin, Dievs vien to zina, vai mēs esam garīgāki par viņiem vai nē. Un beigās jau raksts saka, lai pēc darbiem skatāmies, ja. Un ja mums darbi ir, slava Dievam, bet ja darbi nav, tad labāk ir, nu, labāk nerunāt. Tā būs gudrība. Amen. Dabas Tēvs, Tev ļoti pateicos Jēzus vārdā par kuldīgu. Paldies Tev par divu mājām, Dievs šeit kuldīgā. Bet Dievs, mēs Tev pateicamies arī par mūsu brāļiem un māsām, kas mums apkārt ir. Paldies Tev, Dievs, par visām draudzēm, kristīgām draudzēm, par brāļiem un māsām, Dievu kalpiem, kas mīl Tev, tic uz Tevīm. Dievs, kam ir tā pati domāšana, kas mums, Dievu valstības domāšana, Dievs, lai tiešām Tavs darbs iet plašumā, Dievs, mēs svētījam, Dievs, katru vienu, kas seko un iet Tavos ceļos, un svētī arī šo dienu, Dievs, lai Tavs gars izlējās katrā vietā, kur Tev ļaudis pulcējās, un lai vēl daudz, kas nepazīst Tev kā savu glābēju un pestītāju, Dievs, glābtos un savu sirdis atdotu šeit, vai luterāņu baznīcā, vai katoļu, vai pareisticīgo, vai baptistos, vai adventistos, Dievs,
Mēs lūdzam, Kungs, lai tiešām Dievs daudz dvēseles tiek mantots Tavai valstībai, Dievs. Un dod mums Dieva valstības domāšanu, Kungs. Dod mums vēl plašāku sirdi un māci, Dievs, mums pazīt Tev, māci mums dzirdēt Tavu balsi, māci mums tā dzīvot, Dievs, un dod mums tādu sirdi, ka mēs varētu dzirdēt Tavu balsi un ka mūsu atsaucība būtu, jā, ka mēs ceļamies un mēs ejam, neatkarīgi no apstākļiem, kuros mēs esam, neatkarīgi no tā, uz kurien Tu mūs sūti, Dievs, ka mēs būtu paklausīgi Tev un ietu Tavos ceļos. Es lūdzu svētī katru vienu šodien, svētī katru vienu cilvēku šeit, Dievs, māci katru vienu no šiem cilvēkiem, pazīt Tevi, dzirdēt Tavu balsi, lai mēs būtu paklausīgi, lai Tu varētu mūs vadīt uz tādām vietām, Dievs, kur šodien ir vajadzība, Dievs, Jēzus Kristus vārdā. Vadi mūs pie slimajiem, vadi mūs pie satriektajiem, vadi mūsu ceļā cilvēks, kas vēl nepazīst Tev kā savu glābējumu pestītāju. Vadi mūsu ceļā cilvēks, kas šobrīd ir izsalkuši, kam ir vajadzīga dienišķā maize. Dievs, Tu esi Dievs mums spēku, Dievs, sasaistīt un atraisīt cilvēks, kas ir sasaistīt. Dievs, vadi mūsu ceļā cilvēks, par kuriem ir jālūdz un jādzen ārā dēmoni. Mēs lūdzam, Dievs, vadi mūsu ceļā cietumniekus, slimniekus, bezpajumtniekus, Dievs, un atver mūsu sirds vēl plašāk, ka mēs kalpojam, Dievs. Es Tev ļoti lūdzu, lai mēs kā Dieva mājas draudzes visā Latvijā, Dievs, varētu pazīt Tevi, dzirdēt Tevi, ka mēs būtu tie, kas ceļās iet un dara. Jēzus Kristus vārdā. Un noārdi jebkuru barjeru mūsu dzīvē, jebkuru šķērsli, kas varētu traucēt mums, iet un darīt Tavu prātu. Jēzus Kristus vārdā to es lūdzos. Amen. Amen. Lai Dievs Tev bagātīgi sveitī. Mēs esam šeit atbraukuši arī ar Līgu, ar Sēmu sievu, ar bērniem. Viņi arī šeit ir. Tā kā es gribētu aicināt jā, ka jūs varētu pienākt klāt, parunāties, iedrošināt un stiprināt. Un, labi? Paldies jums!